Re, viss ēters ir te! Vien divas dienas pēc jaunās vadības ievēlēšanas Jūrmalas domes deputāti šodien ārkārtas sēdē sev ievērojami paaugstinājuši algas. Piemēram, pilsētas mēres Ritas Sproģis alga no nākamā gada 1. Janvāra pieaugs no nepilniem 4000 līdz gandrīz 6000 eiro. Savukārt par dienestu viltojumu notiesātais bijušais pilsētas mērs Gatis Truksnis, kurš pašlaik ir Sproģis padomnieks, mēnesī saņēmis pat vairāk nekā savulaik mēra amatā. Turpina Ilja Kozins. Iemesls domnieku algu celšanai ir izmaiņas valsts un pašvaldību institūciju amatpersonu un darbinieku atlīdzības likumā. Tas pats likums, kas nosaka algas kāpumu premjeram, ministriem un saimes deputātiem. Pamatojoties uz to, vietvaras deputāti nolēma celt algas arī sev. Taču viņiem nebija pienākums celt algas tieši tādā apmērā. Deputāti varēja izvēlēties arī mazāku algas pielikumu. Uz to aicināja domes opozīciju. Ņemot vērā sasaistu to, ka pirms divām dienām tikai tika ievēlēta jauna domas vadītāja Rita Sproģis, tas, manuprāt, priekš sabiedrības ir tāds ļoti negatīvs un slikts signāls, atnākot jaunā amatā uzreiz, principā, palielināt savu augstu. Bijušais pilsētas mērs par dienesta viltojumu notiesātais Gatis Truksnis, kurš tagad ir Jūrmalas mērs Ritas Sproģis padomnieks, no 1. Janvāra mēnesī saņems 4732 eiro. Tas ir par 880 eiro vairāk salīdzinājumā ar viņa mēneša algu mēra amatā. Sproģis skaidro, ka algu reforma pēdējo reizi domē notika pirms 8 gadiem. Viņi gan izvairījās no atbildes uz jautājumu, vai tieši šobrīd, ņemot vērā straujo inflāciju, ir īstais brīdis celt deputātiem algas. Uz jautājumu, kāpēc deputāti izvēlējās straujāku algas pieaugumu, viņa atbildēja šādi. Jo mūsu pilsētā ir iedzīvotājs, kas skaits virs 20 tūkstošiem. Jā, mums viņš ir 58 tūkstoši iedzīvotājiem, budžets mums ir aptuveni 100 miljoni. Un pilsētas saimniecības apmērs ir apjomīgs. Tieši tāpēc izvēlēts koeficients 5,2. Alga paaugstināta arī domes priekšsēdētājs vietniekam Jānim Lediņam. Turpmāk viņš mēnesī saņems 4550 eiro pirms nodokļu nomaksas. Lediņš no intervijas ar Latvijas televīziju atteicās. Jautāts par intervijas iespējām citā dienā, atbildēja, ka nevar, jo viņam sākas atvaļinājums. Ilja Kozins, Latvijas televīzija.